Re, viss ēters ir te! Ja jāiet uz pasākumu ziemā, baznīcā, tikai frakā, ir augsti, ko darīja likavīs zem frakas, un tad bija nedrīkstēja kustēties, lai tā fraka nečaukstētu. Stāsts par frakām ir viena no elegantās Rīgas tapšanas iespaidīgajām detaļām. Vēsturniece Inita Saulīte Zander kopš 2017. Gada rūpīgi pētījis ne tikai preses un arhīvu materiālus, bet lasījis arī daļu literatūru, biogrāfiskas grāmatas, lai izprastu laikmetu, kā veidojās mode un dzīves stils Latvijā no 1918. Līdz 1940. Gadam. Nevar izstāstīt modi bez laikmeta. Tieši tāpēc es paralēli tam, ka es vācu materiālus par modi un ne tikai modi, arī par dzīves stilu vai tiem cilvēkiem elegantiem, kas tajā laikā bija, vai tiem amatniekiem. Es paralēli lasīju visus biezos vēsturnieku ķieģeļus par to laiku, protams, par ekonomiku, par politiku, par nu, jebko, ko es varēju atrast. Grāmatai ir četras nodaļas. Grūtais sākums 1918 līdz 1921, Parīzes gaisotne līdz 1929. Gadam, ekonomiskā krīze 30. Gados un arī kā radās Latvijas amatnieku izcilās spējas. Arī politika un kā tā ietekmē modi no 1934. Līdz 40. Gadam. Cilvēki tiešām steidz dzīvot, tas ir skaidrs. Tāpēc man arī ir atsevišķi par preses bāli, jo tā bija pasākums, kur augstākā sabiedrība, un ne tikai augstākā sabiedrība, varēja sev parādīt, varēja citus apskatīt, un tā tad arī novērtēt modi. Daudz raksta par modi, gan ikdienas laikraksti, gan žurnāli. Un analizē gan aktualitātes, gan analizē, kā dāmas un kungi ir ģērbušies, un kritizē, un māca, kā vajag. Grāmatas valoda lasītāji ieraud 20. Gadsimta 20. 30. Gadu modas pasaulē un ļauj izsekot tās diktātiem dzīves stilam. Bet būtiskākais pirmoreiz Latvijas vēsturē literatūrā piedāvā iepazīt vērienīgu plejādi, lielāku un mazāku mērogu tālaika uzņēmējus, kuri strādāja vietējās modas industrijā. Tas viss traģiskākais, tas, ka tiešām pirmā modas skate, kurā bija viss, Latvijā radīts oriģināli modeļi, Latvijas audumi, vispārējais šeit radīts, notika 40. Gada aprīlī. Tad ļoti īsi pirms okupācijas. Pēdējais piliens, jā, un viss. Grāmata Elegantā Rīga – kultūrvēsturisks stāsts par modi un dzīves stilu Latvijā no 1918. Līdz 1940. Gadam iznākus apgādā Neputns. Ilze Strenga, Oto Helts, Latvijas televīzija.